plugin. Programos kodu var rakstāt teksta redaktoram. Jebkura Windows versija ir programma Notepad. Var izmantot arī programmu Notepad++, kura ir iespēja failam nomainīt valodu. Var definēt arī savu valodu. User defined language. Pievienosim savu valodu. Language. Define your language. Sākot ar versiju 6.9. Notepad++ iebūvēta otrā versija. User defined language 2.0. Izveidosim G koda valodu un noformēsim tāpat kā CNC simulatora. Create new, rakstam valodas nosaukumu CNC. Varam pievienot failu paplašinājumu. Faili ar tādu paplašinājumu būs automatiski atverti ar atbilstošo valodu. Keyword list. Keyword list pievienojam stilu un komandu grupu. Piemēram, G-kodi. Foreground, bold un rakstam komandas. Jā, 0. Turpinām rakstīt tālāk. Otru stilu nomainīsim M kodiem. Style. Tālāk jāizvēlas krāsu. Pieņemsim oranžam. Ok. M kodi. Comment and number. Aprakstīsim komentāra sākumu. Tad atveras iekava un komentāra beigas, tad iekava aizveras. Parkupēšu programmas piemēru. Nomainīšu valodu pret CNC. Mēs redzam, ka nomainījis krāsa komandām G0, G00, G01 un M kodi. Language. Define user language. Nospiedīšu pogu doc, lai pievienot šo logu. Ievietot logu redaktora
Tehát nem benne is van. Kommentárom krásu pred zálom. Lai pievienot citas komandas, pieņemsim koordinates x, y, z. Tad šajā gadījumā jāmaina style ar pret. Citu krāsu un lai būtu nomainīta krāsa koordinātam x un skaitļam, tad jāķeksē prefiks mod. Tad F, S un T komandas un P un L ir ar citu krāsu. X-am, Y-am un Z un I un J ir vienā krāsā. Atstarpē starp burtiem. Style. Prefix mode. Tad veidā mēs varam definēt visam komandam atbilstošas krāsas. CNC simulatora ir iebūvēti apgabali. Saucas reģions. Mēs varam definēt līdzīgu formu ar pulsa zīmi. Arī Notepad redaktora. Folder and default. Styler. Tad mainam pret zilu krāsu. Un sākas ar REST reģionu un beidzas ar REST un END reģionu. Es apturēšu video ierakstīšanu un pēc tam pievienošu pareizās komandas. Visas komandas ir pievienotas. G, M. Trešā grupa ir X, Y, Z, I, J, K, U un W. Ceturtā grupa ir T, S, F, P, O un H. Style nomainīšu koordinātiem I un J un citiem elementiem stilu pret bold. Ok. Šo programmu. Atveršu
файлу ar paplašinājumu licenci. Automātiski pielietota valoda user definēta CNC.